Mēs redzējām vakar, ko teica Makrons, mēs dzirdējām Vācijas reakciju, nu pēc šīm apšaudēm, ko veikusi Krievija civila infrastruktūra, mēs varam teikt, ka nu, Eiropas Savienība atkal nu, tā lielāka izpratne par to, kas notiek, ir arī šīm valstīm. Es domāju, ka tas, kas notika, bija pietiekami šokējoši, neraugoties uz to, ka šis jau norit jau vairāk kā pusgadu. Arī tāpēc, ka šajā uzbrukumā tiešā veidā cieta gan starptautiskie korespondenti, gan arī diplomātiskās misijas, arī vēstnieki dabūja slēpties metro kopā ar ukraiņiem. Tā kā, es domāju, ka tas, protams, nedaudz maina tīri emocionālo to noskaņu, bet manuprāt, tas labākais iznākums no šī visa ir tas, ka līdz šim notikumam bija jūtams tādas vēsmas gaisā, ka atkal sāksies sarunas par to, ka nu, tomēr vajag tos ukraiņus kaut kādā veidā spiest sēsties pie sarunu galda. Tagad, es domāju, nevienam mēli nepagriezīsies, lai kaut ko tamlīdzīgu mēģinātu, kaut vai pastarpināt, rosināt. Nu, es domāju, tas ir tas labākais iznākums, ka visi ir aizgājis atpakaļ vecajās sliedēs tikai par maksimālu palīdzību sniegšanu Ukrainai.